Ir 2026. gada nogale, un ir pagājuši gandrīz 3 gadi kopš veiksmīgi pieņemtā viendzimumu partnerattiecības likuma. Man sauc par Maigoni, taču patreiz es identificējos kā ziemeļbriedis Ono. Pēdējos 3 jaunos gadus es tiešām varu saukt par laimīgiem mūsu zemē Latvijā. Un tas ir labi, ka mēs Latviju beidzot vairs nesaucam par tēvzemi, jo esam kļuvuši progresīvi un atmetuši tos Kremļa propagandas nosaukums tēvs un māte. Tagad tēvzemes vietā mums ir mīļā vecāka numur 1 zeme, jeb mēs mīļvārdu viņā saucam Vedzeme Latvija. Es arī nepacietību gaidīšu jaunievēlētā mūsu Vedzemes prezidenta Karlīnas Kārles uzrunu jaunajā gadā, jo iepriekšējā valsts galva Dižgars Senkevičs bija pārāk konservatīvs. Mūsu jaunajai prezidentam Karlīnai Kārlei, kurai vecāks numur 2 daba, kā kādreiz mēs tumsonības laikos saucām viņu par māti dabu, ir devusi brīnišķīgu talantu uzrunāt mūsu sajūtas un atbrīvot mūsu visdziļākās fantāzijas, jo tagad mūs visus droši sargā likums. Pateicība Stambulai. Bet īpaši paldies es vēlos teikt visiem tiem pilngadīgiem Latvijas pilsoņiem, kuri 2023. gada nogalē neparakstījās par referendumu, lai atceltu viendzimumu partnerattiecību likumu. Jo pateicoties tieši jūsu vēlmei palikt savā komfortā, apātijā, vienaldzībā, šis pieņemtais likumprojekts mums atvēr brīnišķīgas durvis daudziem jauniem likumiem, lai valstī varētu attīstīt vienlīdzību un progresīvo domāšanu, piešķirot mums daudz vēl jaunu krāsu un identitāšu izvēļu iespējas mūsu Latvijā. Tagad katru gadu bērni vecāku numur 1 un vecāku numur 2 dienās, ko Kremļa atbalstītāji joprojām sauc par tēvu un māmiņu dienām, var pārsteigt savus vecākus ar jaunām identitātēm ik gadus. Arī es, vecāks numur 1, braukšu kopā ar otru vecāku numur 2, ņemot līdzi mūsu bērnus, kuri gan vēl nav izvēlējušies savu dzimumu, dosimies pie mana vecāka numur 1, kurš ir partnerattiecībās ar kādu citu bērnu vecāku, lai mēs visi kopīgi varētu atzīmēt laimīgu jauno 2027. gadu. Attiecībā uz mūsu bērniem mēs vairs nelietojam tos aprobežotos nosaukumus brālīts ar māsiņu, jo tagad viņi ir bērns numur 1 un bērns numur 2. Bet arī šo numerāciju mēs drīz mainīsim, jo mēs jūtam, ka jaunākais bērns grib identificēties kā vecākais bērns, un mums tas noteikti ir jātolerē. Es esmu ļoti priecīgs par manu bērnu Ziemassvētku pasākumu skolā, kur ciemos atnāca salavecīte Santa, kurš ir partnerattiecībās ar savu labzemes ziemeļbriedi. Man ir prieks, ka nesen tika apcietināts kāds no vecākiem, kurš centās iebilst pret brīnišķīgā salavecīša jauno identitāti. Viņš taču ir dzimumaiņa šobrīd procesā, un valsts atbalstīts iziet transgender hormonu terapiju. Un tad beidzot viņš nebūs juris, un pilntiesīgi mēs visi varēsim viņu saukt par Santu. Prieks, ka Santa kopā ar savu ziemeļbriedi varēs adoptēt drīz brīnišķīgus bērnus, kurus veiksmīgi ar policijas palīdzību izdevās izņemt no kādas konservatīvi noskaņotas ģimenes. Paldies arī visiem tiem, kas toreiz ierosināja 155,000 parakstu savākšanu tieši tajā augstajā decembrī, kad svēku aizņemtība ir vislielākā un cilvēku prāti visnospiestākie. Prieks, ka nebija iespējas toreiz parakstīties internetā, bet visiem tiem dīvainiem pa sniegu bija jāvelkās uz pašvaldības iestādēm, ņemot līdz tās savas vecmodīgās pases, kurās toreiz vēl atzīmē tikai 2 dzimumus, iedomājieties. Paldies visiem, kas toreiz izvēlējās palikt savās siltajās mājās un nenoslogoja sevi ar šo garo gājienu uz pārakstīšanās vietām. Jo pateicoties jūsu mīlestībai uz sevi, mēs tagad varam baznīcās laulāt 100 dažādu dzimumu pārstāvju. Lūk, kopīgi rokās sadošies lūkšanu mūsu vecāks numur 1 debesīs. Un mūsu himnā vienoties un uzsvērt, lai universālās visu reliģiju un dzimumu pieņemošais Dievs svētī nevis kaut kādu tur tēviju, bet mūsu dārgo vecāķiju numur 1. Bet ir vēl 2023. gads. Un ja tev nepatīk manis attēlotā Latvijas nākotne, tad tu vēl līdz 5. janvārim vari mainīt mūsu tēvzemes likteni, parakstoties par referendumu, lai atceltu viendzimumu partnerattiecības likumu. Tu to vari paspēt izdarīt konkrētā savā pašvaldības norādītajā vietā, līdz ņemot savu pasi vai ID karti. Vairāk par tavu iespēju parakstīties meklē mājaslapā par ģimeni.lv, jeb par gimeni.lv. Mūsu zeme, Latvija.